Spīķeros laikmetīgās mākslas centrā KIM festivāla māksla plus komunikācija 2011. Ietvaros atklāta starptautiska mediju mākslas un inovatīvā dizaina izstāde tehnoekoloģijas. As you all know from the newspapers, we are now with 7 billion people. Kā jūs visi zinat no avīzēm, mēs šobrīd esam jau 7 miljardi cilvēku, un tuvākajos gados šis skaitlis vēl vairāk palielināsies. Tajā pašā laikā, tāpēc, ka mēs varam tik daudz izdarīt ar savām tehnoloģijām, mēs arī tērējam savus resursus, aizvien pieaugošā ātrumā. Šī problēma ir ļoti nopietna, un tā nevar ilgi turpināties bez izmaiņām. Mums ir kaut kas jādara šajā sakarā. Tāpēc ir ļoti svarīgi domāt par tādām lietām, kā atjaunojama enerģijas resursi, tehnoloģijas, jeb kas, kas var vest pie stabilitātes un izaugsmas. Tas arī ir tas, ko mēs mēģinam ieviest šajā festivālā. Trying to investigate here in the festival. Festivāla izstādē piedalās 14 darbi, mākslinieki vairāk, jo dažus darbus veido mākslinieku grupas. No manas skatu punktu skatoties, tā izstāde diezgan dažāda, un darbi, teiksim, ir sākot no sociāliem komentiem par dažādiem sociāliem procesiem, līdz pilnīgi inovatīvi eksperimentāliem projektiem, kuri pēta cilvēku miedarbību ar apkārtējo vidi un realizē to šī gadījumā, teiksim, no ar esošās tehnoloģijas palīdzību. Ir vairāk darbi, kas arī ir pārstāvēti tikai dokumentālā veidā. Ir arī vizualizācijas, ir vairākas vizualizācijas, kas vizualizē statistikas datus. Ingo Ginters no Vācijas, šobrīd Ņujorkā dzīvojošs, jau kopš 80. Gadu beigām taisa šīs te vizualizācijas, izmantojot parastos skolas globus, uz kuriem tad virsū tiek vizualizēti visdažādākie statistikas dati, sākot no ekoloģiskā piesārņojuma līdz pat militārajiem budžetiem un autoceļu garumam līdz automašīnu daudzumam, televizoru skaitam uz iedzīvotāju un tā joprojām. On here we present the artwork Funofolium. Šeit mēs prezentējam mākslas darbu, kas saucās Funofolium. To mēs veidojām kopā ar mākslinieku Anēm Meden Angsta. Tas ir īsts koks, kas reaģē uz cilvēku enerģiju un kontaktu, jo augs var sajust cilvēku ķermeņa statisko elektroenerģiju. Šajā instalācijā, kad cilvēki pieskaras kokam, koks rada skaņu. Mēs sakam, ka mēs tam esam iedevuši balsi. Mēs mēģinājām izveidot valodu. Skaņu valodu, kas mainās atkarībā no pieskāriena un cilvēka reakcijas. The name of this artwork is Apsium and it's Mana darba nosaukums ir Apsium. Šī audio taktilā darba ideja balstās tajā, ka skaņa savā būtībā ir vibrācija. Ja uz ķermeņa izvieto vairākus skaļruņus, var just šo skaņu kā zemes frekvences vibrāciju. Tas nav kā diskotēka. Šeit tās ir niansētas mazas vibrācijas un izjūtas visā ķermenī, kam pamatā ir šim mērķim speciāli sakomponēts daudzkanāla elektroniskas mūzikas skaņdarbs. Šis audio taktilais darbs bija veids, kā mazināt distanci starp objektu un uztvērēju. Tā vietā radot mākslas darbu pašā personā un pāri personai tiešā veidā. Inside or over the person. Izstāde tehnoekoloģijas KIM mākslas centrā Spīķeros būs skatām līdz 11. decembrim.